Slavam Streļčēnu, kam nekavējoties atjaunot darbā atlaisto Jutu Strīķi. Viņš šodien iesniegu sūdzību ministra prezidentam brīdinot, ka ja viņš neiejauksies knāba notikumos, Streļčēnoks turpinās atbrīvoties no knāba izmeklētājiem. Kadreizējās galvenās korupcijas apkarotājs Latvijā Jutus Strīķis pusē nostājusies visa knāba darbinieka arotbiedrība. Tā pieprasa biroja šefam Jaroslavam Streļčēnokam nekavējoties atcelt arotbiedrības prāt pretlikumīgo rīkojumu par vietnieces atlaišanu. Lai arī strīdknaba arotbiedrībā darbojas tikai vairākus mēnešus kopš sācinājās konflikts ar Streļčēnoku, viņu tāpat kā ikvienu strādnieku mūsu valstī sargā darbu un arotbiedrību likumi. Proti darba attiecība izbeigšana obligāti jāsaskaņo ar arotbiedrību. Atlaižot savu vietnīcu, Streļčēnoks arotbiedrību pat nesot informējis, tāpēc tā esot uzskatām par pretlikumīgu. Arotbiedrība arī apšauba vai Strīķis darbas spējas sliktais novērtējums ir objektīvs, jo Streļčēnoks to veicis vienpersoniski. Knāba likums nosaka, ka biroja darbiniekus un amatpersonas vērtē ne retāk kā reizi divos gados biroja priekšnieku izveidota komisija. Šajā gadījumā šīs te komisijas nav bijis. Ir bijis tikai vienpersonisks biroja priekšnieka vērtējums. Arotbiedrība gaidīs Streļčēnoka atbildi 10 dienas, ja tā neapmierinās knāba darbinieku gatavu taisnību meklēt tiesā. Tikmēr Strīķi kārtējo reizi ar sūdzību vērsusies pie premjera Valda Dombrovska. Viņa lūdz biroja pāraugi iejaukties un brīdina, ka Streļčēnoka tīrīšanas knāba nav beigušās. Tagad es skaidri redzu, ka arī pret citiem darbiniekiem ir uzsākti līdzīgi tā saucamie procesi. Atlaišanas procesi kā pret manīm līdz ar to ir pilnīgi viennozīmīgi, ka diezgan neilgā laika posmā tiks atlaist arī citi darbinieki. Dombrovskis Strīķis bažas ir uzklausījis, bet vēl nav pieņēmis lēmumu, kur strīdnieku pusē nostāties. Premjeram ir tiesības atcelt pretlikumīgu knāba priekšnieka lēmumu. Līdz ar to šajā gadījumā, protams, ir jāvērtē konkrētais lēmums un arī konkrētās sūdzības pamats. Paskaidrojumu premjeram par notiekošo knāba Streļčēnoks solīs iesniegt jaunā gada pirmajās dienās. Jānis Eglītis, Sergejs Medvedevs, TV3 ziņas. Līdz eiro mūs šķir vien pāris dienas un atbildi.